Vadim, jāsaka tā, jāapsveic jūs, jūsu komanda ar pirmo uzvaru mūsu šī gada čempionātā. Un, attiecīgi, dažus vārdus par šīsdienas spēli. Kas bija tas galvenā atslēga šīsdienas panākumam? Lūdzu. Laikam jau komandas vienotība noteikti gribētu pateikties puišiem, ka viņi gandrīz izpildīja to, ko mēs bijām runājuši pirms spēles, izskatot pretinieku un viņu vājās vietas un samērā gandrīz ļoti pacietīgi labi nospēlēja. Tas labi. Jā. Tiešām gribētu atzīmēt to, ka tieši pacietība bija tā līdzbiedrotā šodien jums šai spēlē. Bija daudz momenti, bija provokācijas, jūs izturējāt un attiecīgi Lauris un Matīs gūpa diviem vārtiem šodien. Tas bija, šie ir jauni spēlētāji vai ir jau iestrādes ar šiem spēlētājiem? Ir krievvalodā kaut kāds viens vārds, bet es neteikšu to, bet īstenībā es ļoti gaidīju no Matīs jau agrāk un no Laura arī. Bet tas pēdējie gūtie vārti, tas ir tas, par ko mēs ar Lauri pieņemsim runājam, ka tas ir viņa. To nevar apturēt, tas neviena komanda to neapturēs, ja viņš tā var izpildīties. Praktiski tas ir jebkurā komandā, ja ļoti spēcīgi un stiprs sitiens, tas nav, tas ir ierocis numur viens. Skaidrs, nu un attiecīgi varēja šodien redzēt, kad ir stipra atšķirīga spēle no iepriekšējās, protams, arī cits, varbūt pretinieks, Raba. Iepriekšējā kārtā praktiski izredzes bija ļoti minimāls, šoreiz tās iespējas bija, jūs viņas realizējāt. Kādas ir nākamās spēles? Jums ir pretniekā Nikars, tātad mūsu čempionāta superkausa ieguvējs un arī iepriekšējā gada čempions. Tātad kāds būs uzstādījums uz nākamās spēles? Ir var ko kaut ko pateikt no tā? Es domāju, ka visiem ir skaidrs, ka mēs nevaram pretendēt sazinsties īpaši likt pretī Nikaram, jā, bet mūsu uzdevums ir, un to arī komandas būs apzinās, iekļūt tenīs play-off spēlēs, dabūt vieglāku pretinieku, nosacīt jau un izņemot Ravu un Nikaru, tās pārējās komandas, ko mēs cīnāmies par tām izdevīgākiem noteikumiem. Un mēģināsim nonākt līdz tam play-off spēlēm labā kondīcijā, lai pašiem nav kauns un, kā teikt, darīsim, ko varēsim. Es domāju, ka mums tas spēkos, sakārtosim pārējo infrastruktūriņu, kas lēnām jau kārtojās, es domāju, ka es ceru, ka būs labi. Nu, un es atkal gribētu jums novēlēt veiksmi nākamajā spēlē, un tā pacietība jums noteikti derēs nākamajā spēlē, un liels paldies par šo skaistu futbola spēli šodien. Pret šiem pretniekiem mums kopā bija Vadim Sarakčējevs, RTU komandas treneris. Paldies! Paldies, visu labu!